Sveiciens visiem, ko uz jauna ceļa esmu. Jāielādē projekts jaunais. Nu, lūk. Neku sākums. Te ir atzars, aiziet. Te ir aplis. Tāds neizteiksmīgs aplis. Te vienā pusē jau ir vecais grāvis, ceļa pusē vienā un tāds atkal interesantais ceļš. Nu, reku šitais aiziet. Te. Te. Te ir aplis. Interesants ceļš, jā. Eka vecais grāvis visur laikam iet. Tā izskatās. Eka grāvis.
iestota grāju kausu. Nā, laikam jau ir. Tek uz turieni, re, kur ir caurtek, ja forši būtiņas uzliks, tagad iepriekš nebija, re, ka var redzēt būtiņas. Re, kur ir caurtek, šitien tek šeien, no ceļa sākuma tek šeien, caurtek vecajā grāvī un tad tek uz turieni. Te jau tā grāvi sistēma kaut kāda ir, kas te bijusi, te viņi tur tek kaut kā. Tad viņš reku attek līdz šeienai, tad tek uz turieni un tad tek uz turieni projām. Jā. Šitais grāvs, kas nāk no turienes ar tekti lejā, caur to trubu, ja te būs caurtek, droši vien lielāka, kaut kāda 80 niec iespējams. Caurteks izmēris te. Ko labi jārok. Uzlikšu -5 centimetri. Galīgi tāds smieklīgs grāvīts.
tāds maziņš grāvīts ar laikam izskatās, ka būs. Tas grāvs droši vien nebūs jāpārtīri. Reika jau paliek mazliet dziļāks grāvīts. Tas jau ir patīkami. Patīkami rakta, kaut kādi 50 centimetri. Varētu būt šitāds foršs rakts. Aizies līdz tai caurtekai. Šitāds dziļums droši vien un pēc tam jau ies uz augšu no ceļa sākuma. Mazā grāvīša pārvērtās par lielo. Nu jau kaut kāds metrs vismaz ir dziļums. Parādās ūdens jau. Es uzliku višķiņu vairāk arī dziļumu. Viņš tad viss aizskalosies, jo caurtek te nav. Gaidām tuņās jau rekur arī caurtek ir. Jā, tas dziļums tāds arī būs dziļākais. Grunts ūdens. Smuks. Netāli jau ir jūra kaut kāda, nezinu, 30 km, 40 sanāk no šejienes. 30. Caurtek šeit ielikt, lai nebūtu pilns grāvs ar ūdeni. Nakti brīžiem pazūd.
caurteks vieta. Tas jau tagad paliek sekvāks, eku caurtek. Tur arī, kur ūdens sakrāsies, tur arī būs caurteks vieta dziļāk. Tas grāvīts paliek sekvāk, bet ūdens forši tek. Tā grāvīts tam paliek sekvāks arī. Būs tāds maziņš. Ko redzēt, interesanta lieta, ka no maza grāvīša aiziet uz dziļāku grāvu, kā grāvis atkāpjās, bet kur ceļa mala paliek taisna, pareizi norok. Ko redzēt, visu to ceļa mala ir taisna, grāvis aiziet. Dziļāks grāvis jau vairāk jāatkāpjās nost no ceļa. Tā vajag labi redzēt. Grāvis, te viss pakarās gaisā tas grāvis. Tā kā ceļa sākums. Tad tāds pauguriņš mazliet. Te būs 30 centimetri aizvakt cauri. Tālūk. Tāds izskatās tas grāvis. Tā, un reku piketāži man arī pa ilgiem laikiem ielikt 250 metri. Izrakti. Jā, man jāskatās, nezinu, otru grāvi jāskatās, kas tur ir.
šitais grāvs paliek pēc tam pārtīrīšanai. Planējumu kausu teknīti uztaisīs. Tā, braukšu tālāk kaut kur darboties. Kreika caurteka ir vecā. Kaut kāds ceļš vecais te bijis. Te visur laikam bijis kaut kāds ceļš, jo vienā pusē grāvis ir parasti tāņas taisīt. Kur caurteka tā jārok ārā, te būs viss ceļš. Caurteka tur būs uz priekšu pāri ceļam. Savienosies ar grāvi. Tās te pārmaiņas būs. Kāds grāvis aiziet turien. Jā, ūdens teks turien būtiņi ir. Tā. Rakstu atzer tagad laikam. Te grāvis tikai pašās beigās. Izrādās nav nekas jārok, jo te jau viss ir pa zemu, grāvis pakarās gaisā. Vai kur ir virsma. Šī tik augsts ceļš būs, tu ies vai kur. Te grāvīts maziņš izveidosies otrā pusē. Te viņš reku ietika. Tur ir tanī grāvī iekšā. Ko redzēt. Šitien te reka viņš iet. Te tek un ietika reka tur iekšā. Tas grāvis iet, kas šitien te ies pēc tam. Iznāk ārā te uz tā ceļa. Darbojas tad krustojumā, reku grāvis te būs. Jāuzliek kaut kāda lielāka bilde. Reku ir tas krustojums trakais. Tur būs caurtieku grāvis, man tas stāv grāvī teik praktiski. Nu jau ne kaus, reku te sāksiet grāvis. Zemāk, lai te var pārbraukt šitam grāvi pāri. Te jau mokās, tāpat ūdens nekās te netek, viss savs tur. Tas grāvis atnāk no turienes, kur rādīja ieiet mežiņā iekšā. Viņš iznāk ārā. Tā, te būs caurteka šiten, jo tas grāvis nāk lejā, viss ūdens un tek tur iekšā. Lieku aiziet pēc tam projām tur to grāvi kaut kur prom meža. Te reka pēc reliefa jau var redzēt, ka visi reliefs uziet augšā, tāpēc arī grāvi nāks lejā ar ūdeņiem. Šiti no abi divi. Nezinu cik tālu. Aizbraukšu iztīrīt tur to mazo vienu.
grāvi kreisā pusē. Ar gabaliņu izrakšu, nezinu, 100-200 metrus rakšu pakaļ. Tā iešu uz priekšu. Ko sāk šito grāvi kreisā? Paceļ šo pēc caurtekas, te būs caurtekas. Jāpielaiž. Auto zona. Tas ir baigi forši. Ka arī paliek maziņš grāvis, tur sākumā bija lielāks. Tāds viņš te arī būs, kaut kāds pauguriņš te būs dziļāks. Tāds viņš te būs visu laiku. Plus mīnus 40 centimetri, 50. Esmu jau pie krustojuma pirmā. Sanāk īstenībā otrais. Pirmais šitās taisns. Kunčī. Kas? Te tas grāvis vērsies ciet, ir, ka te caurtek.
redzēsiet. Tālāk arī krustojums. Tā pagaidām. Kā es tenī atzarā, domāju, iepriekš nav grāvīts, bet ir gar šito pusi grāvīts, nebija te projektā augstumu. Es uztaisīju tagad jaunu virsmu un izrakšu dotajiem augstumiem, kas atsūtīt man ir augstuma atzīme, zinu un uztaisīju projektiņu citu un tad izrakšu tāpatās. Tad šitā zīmējuma ejot šitā. Grāvīts nebūs dziļš, ko 30-40 centimetri.
šito grāvīt izraku. Ir smuks tāds sanāca.